Komandā bija dafiga atteikta apgaivīša. Nu, viņi bija slimi. Nu, it kā viņi bija baigie draugi, bet, nu, ja tur, es atceros vienu uzdevumu, tur viens uz viens ar aizsargu bija jāiet, un es apsludoju Metu Karkneru, nu, kurš divmetrīgs tāds aizsargs. Jā. Man vienkārši no muguras ar beisbolu, nu, uzinu, ar hokeju, nu, ievilkt tā pa kājām. Man likās, ka man nolūza abas kājas. Viņš pateica, man nekad neapspēlē treniņā, viņš pateica. Un tad ir jautājums, tad tā kā mēģina pierādīt savam trenerim, lai tiktu sastāvā, tur zini, un tev vienkārši šis mani Nu labi, kas notiek nākamā? Mēs pēc tam bijām vieni no labākajiem draugiem ar viņu, es pēc tam Otavā vēl viņu spēlēju kopā, nu, viņš tiešām, viņš bija, nu, tafgais, viņš bija līgā viens no spēcīgākajiem, bet viņš bija arī, nu, tāds mazākuma speciālists, jo viņš bija liels aizsargs, nu, slidoja. A, ko viņam tā epizode atbild, viņš tur no, par kājām ievēl? Ko es piecēlos, no cietuši, viņš ir jāteikt, es apmēram vēl piedod, ka es tev apspēlēju. Es aizgāju rindas galā, un nākamajā reizē, ka es gāju, man it kā, nu, zin, ķipa nejauša, vai tur slida, izslida. Nu, lai treners arī nedomā, ka es speciāli, nu, jo viņi varēja apslidot tur viens, divi, bet kaut kur ripa izslīdēs. Viņš viņu izsita, viņš laimīgs, es laimīgs, ka man nenosita, braucam tālāk.